tu indies dēļ. Jo interesanti ir tas, ka vēlāk, kad es braucu uz Indiju, 3 reizes uz Indiju, tad es uzzināju, ka indiešu dejotāji un indiešu guru skolotāji, ka tie visi nonāk pie tā paša avota studējot indiešu tempus, kurus es intuitīvi arī uzņēmu kā iespaidus, pirmos iespaidus no indiešajām, bet arī grāmatas, lasīju grāmatas par hinduismu, jo zināt, tās ir indiešas dēļ, un arī man arī darījās viena grāmata speciāli par ļoti slaveno indiešu dejotāju Rāmu Pālu, kurā bija dažādas pozas, indiešu deju pozas, grāmatā. Tā, man tas teica.
Tātad ļoti neparasti, jo parasti jau tā cilvēki no citām valstīm, arī ārzemnieki, kādi Eiropas un Indija, mācās sīviešu dzejas un tās izrāda. Bet man tas bija otrās, un tiek šāds vīdiešiem tevisāji mācīt. Tad, kad man jāizsat pie manu guru, man rastās, ka pa priekšu Dievu izrādi Rudējā, kad iebrauc Indijā, un bija viena preses konferences,